Max, tas ir maksimālais servis, maksimāli ātri, maksimāla kvalitāte. Mix, tas ir tā sastāvdaļa, kad mēs samiksējam to, ko nevar nekur citur samiksēt. Mums ir īpaši piegādātāji, īpaši materiāli, savādākas tehnoloģijas un savādākie principi, kā kontrolēt to kvalitāti. Tieši dēļ tā, elastība, mobilitāte palīdz mums izdzīvot. Divas kājas, uz kurām balsojas mūsu biznesa, tas ir mobilie stendi. Pasākumiem, konferencēm, prezentācijām, tagad ir bišķiņ klusāk ar šo te. Bet otru, tas ir sublimācija, tas ir taisna drūka uz audumiem. Mēs esam karogu ražotāji. Pēc mana uzskata, mēs esam viena no lielākajiem karogu ražotājiem Latvijā, Baltijā. Un veiksmīgi realizējam arī šos te projektus, arī Skandināvijā un tālākus valstus. Pagājušajā gada, ja ņemt vērā, mēs saražojam aptuveni plus minus 17 tiekošus kilometrus ar karogiem. Ticiet, man tas ir daudz. Un mūsu karogi plīva uz dažiem objektiem un dažiem tādiem nozīmīgiem objektiem, piemēram, prezidenta pīle. Viens no mūsu klientam, tas ir valsts prezidenta kancelē. Dažiem cirdzniecības centriem, jaunbūvēm, privātmastiem, kas ir atrodas pie privātmājām. Daudz, daudz karogus mēs ražojam. Mēs izdomājam jaunu stratēģiju tieši marta sākuma, kad iestaistās Covid laiks. Un tehnoloģija mums bija zinama, materiāli ir ļoti labi zinama, un mēs sākam ražot sejas maskas. Un ar tiem sejas maskam mēs atveram priekš sevi vispār jaunus tirgus un jaunas iespējas. Pa šo pusgadu mēs eksportējam maskas uz 52 valstiem, nosūtījām NT 1000 realizēti projekti, vairāk nekā 200 individuālas dizainas, izmērus, variācijas ar tiem maskam, ļoti daudz korporatīvas pasākumus tagad mēs nodrošinām tieši ar individuālam sejas maskam, kas ir ar logotipu, ar kompānijas logotipu. Pēc 10 gadu mēs jau sapratu, ka tā formula, veiksmes formula, viņa sastāvdaļa, viens no galveniem principiem, tas ir cilvēki. Tas ir tie īstie profesionāli, kas nodarbojas ar marketēšanu, kas nodarbojas ar šūšanu, ar pārdošanu, kas veic mums marketinga aktivitātes un kas galu galu drūka pie printera. Ja cilvēks saprot, ko viņš dara, ja viņš pilnīgi nes to atbildību, tad rezultāts ir prognozējums. Un rezultāts būs vienmēr 100%.